Labrīt, labrīt, dzīvītes skatītāji! Pavisam drīz jau klāt maija brīvdienas. Un mēs savā raidījumā sniegsim jums padomus, lai šīs brīvdienas aizritētu bez pēdu, lai mēs tajās justos sveiki un veseli. Ar ko sākam? Nu, droši vien ļoti svarīga lieta brīvdienās, lai justos labi būtu. Lai sirsniņa būtu vesela. Aterosklerozi mēdz saukt par maigu un nenovēršamu slepkavu. Vai tiešām tā ir? Kādi ir valdošie uzskati un aizspriedumi par šo slimību? Un galu galā, kas tad īsti ir ateroskleroze? Ateroskleroze ir vispārēja organisma saslimšana. Būtībā tā ir visu organisma asinsvadu apkaļķošanās, saslimšana, difūza saslimšana. Godīgi sakot, mēs ļoti labi saprotam, ka cilvēks jau piedzimstot sāk šo procesu, lai cik tas nebūtu skumji, jo asinsvadi ir ierīkoti tā, ka viņi nav novietoti taisni. Ja? Un visās šajās te sliktajās vietiņās, ja, kā es saku, ceļa pagriezienos, protams, arī asins plūsma ir citādāka. Un šajā vietā asinsvads tiek bojāts jau ļoti agrīni. Svarīgākie faktori, kas nosaka asinsvadu slimību attīstības riskus, ir paaugstināts asinsspiediens, smēķēšana, liekais svars un mazkustīgs dzīvesveids, kā arī paaugstināts holesterīns. Aizvien vairāk speciālistus sirds un asinsvadu slimību profilaksei iesaka fitopreparātus. Viens no populārākajiem un efektīvākajiem ir holesterola balanss, kas satur monokalīnu K pareizajā un vajadzīgajā devā, kas efektīvi un kontrolē holesterīnu un mazina lipīdu līmeni asinīs. Monokalīns K, kas tas tāds ir? Monokalīns K iegūst fermentizācijas procesā sarkanai raugu sēnītei, fermentizējot rīsus. Un rezultātā roda šī bioloģiski aktīvā viela, kas samazina lipīdu līmeni asinīs. Interes par šo produktu sāk rasties, analizējot, kas tad īsti notiek ar Ķīnas iedzīvotājiem reģionos, kur lieto šo fermentizēto produktu. Izrādījās, ka viņi mazāk slimo ar sirds asinsvadu slimībām un pie reizes arī samazinājusies mirstība. Analizējot dziļāk, pētot, atrada, ka šis sarkanais rauga rīsa ekstrakts ir viens no tiem, kas nodrošina šo pozitīvo ietekmi uz asins lipīdu rādītājiem. Un tā mēs nonācām pie šī efektīvā produkta, ko mēs arī varam piedāvāt šobrīd pacientiem. Holesterola balanss ir optimāla izvēle holesterīna kontrolei un aterosklerozes profilaksei. Arī ģimenes ārste Inese Kuģa šo preparātu ir ieteikusi saviem pacientiem. Man tiešām ir reāla pieredze. Man patiešām bija cilvēks, nebūt ne jauniete, sieviete, kura vēlējās, nu viņai bija jālieto. Viņai patiešām bija jau jālieto, bet viņa kategoriski atteicās no, nu, nosauksim ķīmiskajiem medikamentiem, bet saprata, ka kaut kas ir jādara. Un lai arī cik tas nebija, varbūt tai brīdī likās, ka nu, viņai tomēr ir jāārstējās. Mēs tomēr uzlikām šo monokalīnu K tieši 10 mg un lietojām pilnus 3 mēnešus un dabūjām brīnišķīgu rezultātu. Šo preparātu speciālisti ieteikuši arī uzņēmējam un mūziķim Gatim Žagaram. Faktiski tie divi galvenie produkti ir viens saucās holesterola balanss un otrais ir aronijas balanss. Pirmkārt ir aizdusna, ir gājas mazumā. Pilnīgi reāli ir, teiksim, koncentrēšanās spējas. Es, teiksim, vēl bez arī kā intelektuālam rotaļam es bridži spēlēju, teiksim, patīk šī tā lieta. Un tur diezgan daudz ir jāskaita un jāpatur prātā. Tas process ir tāds. Ar ko atšķiras holesterola balanss no aronija balanss C+? Šis produkts, mēs jau iepriekš runājam, šis produkts satur polifenols, kas ir ļoti svarīgi endotēlija šī te veselībai. Aronija balanss, tas ir ļoti efektīvs un labs produkts agrīnai profilaksei, kas darbojas uz asinsvadu šo iekšējo slānīti, kas ir viens no pamatiem aterosklerozes progresēšanā. Un šis produkts ļoti agrīni nodrošina asinsvadu veselību, mazinot iekaisumu, uzlabojot šo te šūnu darbību.
Holesterola balansu es ieteiktu lietot būtībā pēc 25-30 gadi jau var Protams, būtu ideāli, ja mēs noteiktu kopējā holesterīna skaitli. Nekas absolūti slikts nenotiks, ja mēs profilaktiski palietosim šo preparātu. Un, protams, cilvēkiem, kuriem viņš jau ir nedaudz paaugstināts, bet vēl šis paaugstinājums nav tādā līmenī, lai sāktu lietot nopietnākus preparātus. Protams, to izvērtē tikai ārsts. Par aronīja balansu, protams, šeit varētu runāt kā par palīgu terapiju arī pie paaugstināta asinsspiediena. Atslēgas vārdi ir tomēr izvērtēt šo te risku. Kā jau daktere teica, vai ir asinsspiediens, vai viņam ir tendence paaugstināties, kāds ir holesterīna līmenis, un tad arī izvērtēt, ko mēs varam darīt savas veselības labā. Runājot par brīvdienām, maz svarīgi nav arī, lai kājas justos labi. Ko varam līdzēt? Skatāmies! Gan varikozo vēnu, gan hemoroīdu cēlons ir viens un tas pats asinsvadu paplašināšanās. Iestājoties siltajam laikam, šīs problēmas var īpaši sāsināties. Siltā laika dēļ notiek venozās stāze, venozās atteces traucējumi, vēnas tiek paplašinās, un līdz ar to attece tiek kavēta, parādās tūska, nogurums, citreiz krampi. Ar hemoroīdiem ir līdzīgi. Jo hemoroīdi Tie ir tās pašas vēnas ieniņas, tikai viņas atrodas mūsu neredzamā vietā, bet mums sagādā mums ļoti nepatīkamus brīžus. Tās ir tā pati vēnu sistēma, līdz ar to mums arī jāpievērš tieši tāda pati uzmanība gan kāju vēnā, gan hemoroīdiem. Speciālists ir pārliecināts, ka cilvēkiem ar vēnu problēmām nevajadzētu vairīties no vasaras baudīšanas, taču, lai nenodarītu ļaunu savai veselībai, ir svarīgi ievērot vairākus priekšnosacījumus. Sauļošanās visieteicamā ir kustībā. Jūs dabūjat ne tikai skaistu iedegumu, bet arī veselīgas vēnas, veselīgas skaistas muskuļus. Protams, nedrīkst aizmirst par sun protection filtriem. Vismaz filtra ar atzīmi 15, jums vajadzētu uz ādas uzklāt. Zinātnieki pieredējuši, ka ibrienot ūdenī 1 metru dziļumā mēs dabūjam kompresiju, kas ir līdzvērtīgai, mēs uzgērbam otrās klases kompresijas zeķis. Mēs dabūjam milzīgi labu kompresiju, un līdz ar to mēs dabūjam labu venozo un limfātisku atteci. Dedzināšanas sajūta kājās, tas ir pietūkums kājās. Runājot par hemoroīdiem, te ir grūtības sēžot, savas sāpes, niezi, nepatīkamas sajūtas taisnās zarnas izejas rajonā. Speciālisti šo simptomu atvieglošanai iesaka lietot arī asinsritu uzlabojošus preparātus. Franču firmas Inotek ražojums. Flebodija ar aktīvo vielu diosmīnas paredzētas kroniskas vēnozes maspējas ārstēšanai, akūtas hemoroidālas krīzes terapijai un kā palīga terapija kapilāra trausluma gadījumā. Diosmīns ir ekstraģēts no apelsīnu mizām, un apelsīnu miza sen ir pazīstama arī tautas medicīnā kā līdzeklis, kas palīdz pārpūlētām, vājām vēnām atkal ieņemt savu normālo izmēru, strādāt kā normāliem asinsvadiem. Veicina gludās muskulatūras tonusa palielināšanās, jo arī vēnu sieniņās ir gludā muskulatūra. Līdz ar to vēnu sieniņas saraujas, pašas vēnas paliek diametris, izmērs paliek mazāks, un līdz ar to asiņu plūsma pa vēnām uz augšu uzlabojas. Asinis nekrīt atpakaļ, līdz ar to nav tūskas smaguma sajūta kājās. Un tas pats ir arī hemoroīdu vēnā. Ir brīži, kad mēs ilgi sēžam vai arī pārkarstam vai uzņemam par mazu šķidrumu, tad šie mezgli iekaist. Un līdz ar to parādās nepatīkamas sajūtas, sāpes, dedzināšana. Tad mums ir jāuzsāk zāļu lietošana. Diosmīna maksimālā koncentrācija asinīs ir no 5. Līdz 9. Stundai pēc zāļu ieņemšanas. Tātad no rīta iedzert plevodiju tableti visintensīvāk strādā tieši tad, kad vajag pēcpusdienā. Kroniskas venozes maspējas gadījumā jālieto tikai viena tableta no rīta. To ir viegli atcerēties un ārstēšanas izmaksas ir mazākas. Domājot par vasaru, neaizmirstiet padomāt par savu imunitāti, lai negaidot jūs nepārsteidz iesnas. Un arī mūsu ādai ir nepieciešams stiprināt imunitāti, jo saulīte taču tai ir sagatavojusi daudz un dažādu pārbaudījumu. Imunitāti tautas valodā mēdz saukt arī par ķermeņa slepeno ieroci, kura darbojas 365 dienas gadā un 24 stundas diennaktī.
Ziemas laiks, tas laiks, kad mēs vairāk saskaramies ar tādu jaušamāku imunitātes izpausmes veidu, respektīvi, kad mēs slimojam ar iesnām, mums ir klepus, tur vēl kaut kāda saukstēšanās simptomatika. Bet imunitāte jau nav saistīta tikai ar saukstēšanos. Imunitāte ir saistīta ar tādām lietām, kā ļaudabīgi audzēji. Imunitāte saistīta arī ar skaistumu, kopšanas lietām, rādas veselību. Imunitāte var uzlabot dažādos veidos. Taču viens ir skaidrs – tas ir jādara nepārtraukti. Lai organisms būvētu šūnas, imūnsistēma tas pieprasa olbaltumvielas, taukus, ogļhidrātus, minerālvielas, vitamīnus. Tomēr pat stingri ievērojot visus pareizi uztur pamatprincipus, nevienmēr izdodas uzņemt visas nepieciešamās vielas vajadzīgajos daudzumos. Šādos gadījumos speciālisti iesaka talkā ņemt aptiekā pieejamos preparātus. Jaunums Latvijas aptieku plauktos – Lil Imunap. Šobrīd Latvijā spēcīgākais uztur bagātinātājs imūnsistēmas darbībai, nogurumu mazināšanai un elpceļu veselībai. Efektīvā izlase satur vēl aptieku plauktos nebijušu dabas dotu spēku – 7 jaudīgu auga ekstraktus, 6 imūnai vitalitātei nepieciešamākos vitamīnus, dabīgo C vitamīnu, B6 folijskābi, B12, A un D3 vitamīnus. Un 4 nozīmīgas minerālvielas – cinku, varu, selēnu un dzelzi. Imunap ir tāda konkrēta atbilde jebkuram cilvēkam, kurš jautā, kas tad trūkst man, ka man tā imunitāte šajā momentā ir slikta. Un tad tajā momentā, ja mēs skatāmies no uzturvielām, tās ir tikai varētu būt 10 uzturvielas un nekas vairāk, un tās ir šajā Imunap sastāvā. Kādus galvenos imūnsistēmas līmeņus nodrošina Lil Imunap? Āda ir pats pirmais – gļotāda, tātad elpceļa un, protams, arī kuņģa zarnu trakts. Tam ir jābūt pilnībā kārtībā, ja viņš nav kārtībā, mēs vispār imunitāti varam, teiksim, nu, būs viņi traucēts. Tad tas C vitamīns un tāpat arī visas tās pārējās vielas, kas ir šajā Imunap formulā, viņas gan kaut kur daļa ir ādā, daļai ir imūnšūnās liela nozīme un daļai ir antivielās ļoti liela nozīme. Skatoties tiešām līdzīgus imunitātei domātus līdzekļus Latvijas aptieku plauktos, var redzēt, jā, kad ir šī tendence šos produktus veidot, kad tik vairāk vielu un kad tik lielāka deva. Un tas ir ļoti, ļoti slideni un pirmkārt tas nav vispār vajadzīgs. Preparāti ir izstrādājuši zīmola Lil Love Your Life komanda, tātad izstrādāts ļoti labi pārzinot, kas ir nepieciešams šajos platuma grādos dzīvojošiem cilvēkiem visa gada garumā. Un tāpēc, piemēram, ir īpaša uzmanība veltīta taiskaitā arī D vitamīna daudzumam, optimālās devas piemeklēšanai. Turklāt tur arī ir šī formula papildināt šiem 7 auga ekstraktiem, kurus, man liekas, mēs katrs pazīstam. Veidojot šos kompleksus, kas ir tikai, ne tikai no viena izējuma materiāla, bet teiksim, no veselas kaut kādu kompleksu, ja? Un sevišķi, ja tiešām tiek veikt arī pētījumu un sabalansēt šīs proporcijas, ja? Tad tas ir pozitīvi. Vienmēr ir labāk izmantot kompozīciju, kurā ir vairāki komponenti. Ehinācija tiešām strādā kā imunitātes sargs. Tātad veicina imūnās aizsarga reakcijas. Ķiploka galvenā vērtība ir ķīmiski savienojumi, kuriem noārdoties atbrīvojas vielas ar ļoti izteiktu antibakteriālu un antivirālu aktivitāti. Liepziedi ir atkal ļoti sena un ļoti populāra droga, kuru izmanto cilvēki jau ļoti, ļoti sen un izmanto galvenokārt senatnē kā sviedrētāju līdzekli. Ingvers, kurkuma, rozmarīns. Viņiem ir ļoti izteikts tas, ka viņos visos ir ļoti svarīgs komponents, kas praktiski ir visos garšaugos, tā ir šī ēteriskā eļļa. Pārsakot, pietiekam bagāts ķīmiskais sastāvs, lai ar to daudzveidību arī ietekmētu kaut ko citu. Nu, rozmarīnu uzskata par augu vai par draugu vai vienalga par garšaugu, kā mēs viņus augsim, kas spēj arī koordinēt un ietekmēt organismu iekšējās norises. Nu, piemēram, rozmarīns spēj uzlabot atmiņu cilvēkam. Ingvers un kurkuma tie ir divi radinieki, kas ir ļoti īpatnē. Kā abos šajos produktos esošās vielas, ka viņām arī ir konstatēta pretaudzēja aktivitāte.
Lil Immunap – pārliecinošākais tavas imūnsistēmas balsts. Lil Immunap – ietvertā vielu kombinācija vienlīdz lielu atbalstu sniedz imūnsistēmas darbībai, kā arī enerģijas iegūs vielmaiņai. Unikālais sastāvs uzlabo arī nervu, redzes, kaulu un zobu, ādas, matu un nagu veselību, kā arī pasargā šūnas pret brīvajiem radikāļiem. Šomēnes Lil Immunap pieejams ar iepazīšanās atlaidi visos lielākajos aptieku tīklos. Ir sācies pikniku laiks, taču nevienmēr piknikos mums izdodas parūpēties par veselīgu ēdienkārti un savukārt, kā neveselīgs ēdiens ietekmē mūsu organismu, kā tas ietekmē holesterīna līmeni asinīs un savukārt, kā holesterīns ietekmē mūsu vispārējo organismu veselību. Šorīt noskaidrosim, kādēļ sirds veselība un paaugstināts holesterīna līmenis ir tik nedalāmi jēdzieni. Būtībā holesterīns ir taukiem līdzīga substance, kurš veidojās organismā gan no uzņemtām taukskābēm, gan arī akna sintezē šo holesterīnu pati. Un lielākā daļa attiecās tieši uz šo endogēno sintēzi. Tie cilvēki, kam ir gēns, kas atbild par pastiprinātu holesterīna sintēzi, arī dzīvojot samērā pareizi ēdot, tomēr saskarās ar to, ka viņiem ir paaugstināts holesterīns. Bet tomēr viena diezgan zināma daļa no holesterīna veidojas arī mūsu organismā no tā, ko mēs apēdam. Ja mēs apēdam pareizos taukus, labos taukus, veidojās augsta blīvuma lipoproteīdu holesterīns. Ja mēs ēdam vairāk nepareizos dzīvnieku taukus, veidojās zema blīvuma lipoproteīdu holesterīns un tieši tas zema blīvuma lipoproteīdu holesterīns, triglicerīdi ir tie mūsu ienaidnieki, kas arī nosēžās asinsvadu sieniņās un pamazām vienkārši aizķepina asinsvadus. Pirmais, ar ko ir jāsāk, ir jāpārskata ēdienkārte. Liela nozīme ir arī fiziskajām aktivitātēm, kuras arī palīdz sadedzināt lieko holesterīnu. Paaugstināts holesterīns atstāja būtiski iespaidu arī uz asinsspiedienu, kas savukārt rada insultu un infarktu risku. Nevienmēr pietiek tikai ar izmaiņām dzīvesveidā, tāpēc speciālisti holesterīnu kontrolē talkā iesaka ņemt arī aptiekās pieejamos preparātus. Kompānija Ladustāde Latvijā piedāvā Somijas kompānijas Huntington Tuki ražoto sarkano rīsu raugu ekstratu, preparātu redazīnu. Pēdējos gados zinātnieki lielu uzmanību pievērš tieši dabiskajām statīnu avotam un tieši sarkanie raugu rīsi, kurus iegūst parastos baltos rīsus, īpaši fermentējot ar sarkano krāsu, žāvējot un sasmalcinot un iegūst šo sarkano raugu rīsu ekstratu. Tātad preparātā ir sintezēts monokulīns K atdalīts no sarkano raugu rīsiem, kas ir šī galvenā sastāvdaļa, kas darbojas tieši pret paaugstināto holesterīnu, tātad normalizē organismā holesterīnu. Bez tam preparātā ir koenzīms Q10, kas ir taukoši šķīstošs antioksidants, kas labvēlīgi ietekmē organismu un darbojas pret vides kaitīgiem faktoriem, kā arī palielina enerģijas daudzumu organismā. Bez tam preparātā ir īpaši labvēlīga vitamīnu kombinācija folijskāba B6 un B12 vitamīns, kas arī labvēlīgi ietekmē šūnas un piedalās homocisteīna veidošanā. Kāds ir kardiologa viedoklis? Ļoti labs preparāta sastāvs. Tas, ko es pacientiem bez šiem te dabīgajiem statīniem rekomendējam arī kā antioksidantu koenzīmu Q10, kurš dod enerģiju visām šūnām, tā skaitā sirdšūnām. Un šo koenzīmu Q10 mūsu organisms sintezē pats, bet ar gadiem, ar vecumu šī sintēze stipri samazināta. Un tiem, kam sāk pietrūkt spēka, ļoti labi būtu papildus lietot koenzīmu Q10. Un tāpat, ja ir paaugstināts homocisteīna līmenis, ko mēs uzskatām arī kā vienu no marķieriem kardiovaskulārajiem riskam, tad ļoti labi der B grupas vitamīni un folskābe samazināt. Vissvarīgākais ir profilakse. Tas noteikti būs daudz izdevīgāk un veselībai draudzīgāk nekā pēc tam ilgstoša ārstēšana.